Sveiks, jaunieti! Man ir milzīgs prieks paziņot, ka ir atklāta pieteikšanās jaunajām cirkus klimatam laboratorijām, un tev arī ir iespēja tajās piedalīties. Tātad, vispirms uzfilmē īsu līdz 90 sekundēm garu video, kurā tu mūs iepazīstini ar sevi un pastāsti, kas tev rūp tavā vidē un apkārtnē, kā arī ko tu jau dari, lai cīnītos ar klimata pārmaiņām. Atgādinu, ka video ir jābūt angliski, bet formāts ir pilnībā brīvs. Tu vari dziedāt, dejot, rādīt trikus, vienalga galvenais esi tu pats, kā arī tu to vari filmēt kā selfiju vai pajautāt draugam to uzfilmēt. Tad izpildi anketu un pievieno video, un šis ir mans piemērs. Hi, my name is Beate, and I always use a reusable water bottle. But if I happen to use a plastic one, I always deposit it in the deposit system. I really like photography and making short films and also participating in theater, and I always make it my goal to warn people about the climate issues in my art. Redzi? Tas bija pavisam vienkārši, tāpēc nebaidies, darbojies un piedalies. Un es tevi gaidīšu nākamajā laboratorijā.